Ar īpašu svētku vilcienu šodien lielajai dziesmu un deju svētku dalībnieku saimē piepulcējās arī Madonas novada kordziedātāji. Lai izjustu un stiprinātu dziesmu svētku kopības garu, jau ziemā tika nolemts, ka Madonas novada kori uz Rīgu dosies ar vilcienu. Ir tikai 4 no rīta, bet Madonas stacijā nemiņas no klusuma. Pēc stundas aties vilciens uz Rīgu, kas bez ierastajiem pasažieriem galvaspilsētā nogādās 182 Madonas novada dziedātājus. 6 koru balsis jau tika iemēģinātas vēl pirms lielā kopmēģinājuma turpat uz stacijas perona. Kamēr dziedātāji ievingrina balsu skanīgumu, autofurgonā jau tiek sakrauti tautu tērpu un citas koncertiem nepieciešamās mantas. Tautu tērpus, mantas, visu pēc kārtas, kas ir nepieciešams, lai varētu 4 dienas Rīgā kārtīgi lustīgi pasvinēt svētkus. Mantas mums furgonā šeit krau iekšā. Rīgā sagaidīs. Mēs kā kungi brauksim. Varbūt, jā. Jā, varbūt sagaidīs, jā. Madonieši uz dziesmu svētkiem ar vilcienu dodas pirmo reizi. Lai arī ceļš vēl priekšā, dziedātāji ir pārliecināti, ka gaidāms neaizmirstams un vienreizējs brauciens. Tas ir pirmā reize, jā, tāda. Īstenībā grūti pateikt, jā, bet es domāju, ka tas būs kaut kāds speciāli izjūta. Vienkārši fantastiski. Es speciāli no Rīgas atbraucu, lai atbrauktu vēlreiz uz Rīgu. Ko es vēl varu pateikt? Ko tas varētu dot koristiem? Varbūt kaut kādu papildus impulsu vai izjūtu? Noteikti, kopības sajūtu, bet viņi jau faktiski visu gadu veidojās to kopības sajūtu. Vienkārši mēs tādu treknu punktu pieliksim. Ar prieku aizbrauksim dziesmu svētku. Nevis tā tur kaut kā mantiņas savedīsim. Un pat aiznoz estrādi. Es domāju, ka vilciena variants nav slikts, vai ne tāds? Iekāpt autobusā tikai tāpat un tā brauktu, vai ne? Akordeons jau ir līdz mums, akordeons ir, tā kā visu ceļu dziedāsim. Jauki, es domāju, noteikti. Dažiem gan šķiet, ka autobusā būtu bijis jautrāk un jauno kārtību neuztver ar lielu sajūsmu. Zinu, ka autobusi ir labāk. Ar autobusu labāk? Jā. Kāpēc? Tāpēc, ka es pats braucu ar autobusu. Tāpēc šoferītim taču arī interesantāk. Es un atvedu šitos. Ar vilcienu vadītājiem ir tad labāk. Būtu jau arī uz Rīgas viņas aizdodas labprāt. Bet kā pašiem dziedātājiem? Droši vien jau arī ar autobusu labāk. Vilcienā jau tur viss izpletušies. Kur es? Autobusā viena kompānija normāli. Koristi viens otru uzmundrina ne tikai ar dziesmām, bet kāds ir parūpējies arī par agrām brokastīm. Nu tā, lai visi brokastiņi spēstu, prieks būtu braukt un enerģija un varētu dziedāt pa ceļam. Mirklis un 3 speciāli dziesmu svētkiem domātie vagoni piebirst ar dziedātājiem. Uz perona māja pavadītāji, bet dalībnieku mantas uzsāk ceļu uz Grēcinieku ielu Vecrīgā, kur 3. Gimnāzijas telpās ir izmitinājusies Madonas novada delegācija. Tiesa, ne visi dziedātāji var doties lieliskajā braucienā ar vilcienu. Vidzemes televīzijas operatoram un koru dalībniekam Kārlim ceļš uz dziesmu svētkiem varēs sākties tikai pēc sižeta montāžas.